Šovakar raidījumā nosvināta Līvānu pilsētas 97. dzimšanas diena. Līvānu pilsētas svētkos daudz aktivitāšu ģimenēm ar bērniem. Gājiens ir neatņemama Līvānu pilsētas svētku aktivitāte, kas netiek atcelta arī lietus gadījumā. Lai gan svētku vakarā Līvānus veldzēja stipras lietus, kopīgā gājienā no Līvānu novada kultūras centra līdz svētku skatuvē Līvānu pussalā piedalījās vairāki simti iedzīvotāju. Gan pašvaldības pārstāvji, gan dažādu iestāžu un uzņēmumu darbinieki, tāpat arī amatiermākslas kolektīvi un citi līvānieši. Visi pulcējās Līvānu pussalā, kur bija izvietota svētku skatuve. Uzrunājot klātesošos, Līvānu novada domes priekšsēdētājs Andris Vaivots atgādināja svētku moto – dzīvi Līvāni un uzsvēra, ka novada attīstībā lielu darbu ir ieguldījuši uzņēmēji. Līvānu uzņēmēji, darbinieki visi, mēs darbojamies un strādājam, un tāpēc pēc Valsts bankas un Luminor datiem mūsu Līvānu novads šogad ir ieņēma vienu no pirmajām vietām ārpus Rīgas un ārpus Rīgas reģiona. Tieši Līvānu novada attīstībā uzņēmēja darbībā. Tas ir nopelns, kas jau no 14. Gada palīdz mums visiem kopā būt stipriem. Mēs lepojamies ar savu valsti, ar savu Latgali un saviem Līvāniem. Mūsu sasniegumi ir visas valsts sasniegumi, un šī sadarbība un galvenais atbalsts un vienotība, tas ir šajā brīdī vissvarīgāk. Andris Vaivots uzsvēra arī to, ka ļoti svarīga ir sadraudzība ar citām valstīm. Līvānu pilsētas svētkos piedalījās un uzrunas teica sadraudzības pašvaldību pārstāvji no Ukmerģes Lietuvā un Tarnovā Podgornes Polijā. Tāpat tika nolasīts sveiciens no Ukrainas, jo Ukrainas pārstāvji nevarēja ierasties uz svētkiem klātienē. Katru gadu pilsētas svētku vakarā tiek sumināts Līvānu goda pilsonis – cilvēks, kas devis nozīmīgu ieguldījumu novada attīstībā. Šogad apbalvojums piešķirts deju kolektīvu, daugavieši un rožupe vadītājam Andrejam Usāram par nozīmīgu ieguldījumu tautas deju tradīcijas attīstībā, teicamiem rezultātiem skatēs un vairāku paaudžu skološanu latviskās dejas tradīcijās. Mans mērķis nebija kļūt par vadītāju, bija vienkārši iemācīties dejot, jo pamatskolas 7. Klasē biju paņemts uz provēm deju kolektīvā, bet tad man taktiski teica, Andrej, tu zini, tu tālu dzīvo, tu diez vai paspējas uz visiem mēģinājumiem. Es saprotu, ka neesmu talentīgs, bet savas skolotājas Gaida Sventas vadībā, kas ir pirmā Līvānu goda pilsoņa, uzgavilēsim viņai. Viņa iemācīja ne tikai dejot dejas soļus, bet iemācīja mīlēt deju, saprast deju un sākt arī varbūt kaut ko veidot pašam. Un tad Terēzija man uzrunāja, aicināja uz Zundāniem, es noriskēju un tā tas aplis aizgāja. Saku paldies saviem dejotājiem par dejas mīlestību un par to mīlestību, ko jūs sniedzat man mēģinājumos. Arī sadzīvē, paldies manai ģimenei, paldies visiem, paldies pašvaldībai, kas mūs atbalsta, paldies kultūras centram. Pēc svinīgajām uzrunām sākās vakara koncerts, kurā uzstājās Andris Ērglis, Mārtiņš Kanters un Normans Rutulis. Lai tik līs, rūtenīgs lietus, lai no visas zemes prom būt nekļūs vārds. Lai tik līs, kas gan skaistāks vēl var būt, ja tu draugs plakus man nāc. Vakara turpinājumā klātesošos priecēja grupas Labvēlīgais tips un Karnevali jūt.
Nosvinēti Līvānu pilsētas svētki. Tajos bija padomāts par atrakcijām gan lieliem, gan maziem. Pilsētā visu dienu darbojās dažādi karuseļi, gan tādi, kas piemēroti mazākiem bērniem ar ģimenēm, gan karuseļi asāku izjūtu cienītājiem. Sevišķi daudz aktivitāšu bija bērniem. Radošo darbnīcu teltīs apmeklētāji varēja veidot papīra ziedus, atstarotājus, spāres un dažādas citas lietas, piemēram, saules ķērājus. Teica, ka būšot karstākā vasara, bet viss aizgāja kaut kur uz Eiropas lejas daļu. Tāpēc mēs sauksim saulīti pie mums, vai ne? Lai mums ir karsti. Ja. Un tad mēs, izmantojot vecos kompaktdiskus, tas ir tas saules ķērāja daļa tieši, kas spēlējas ar gaismu. Un tad saverot dažādas pērlītes, meitene šeit izvēlējās visu rozā. Man ne? Skaistas tev sasiešu šeit. Un te būs skaists saules ķērājs, ko iekārt logā. Vakarā ļoti skaists saules zaķīši pēc tam istabā. Mēs izkrāsojām piparkūkas, bitītes un paņēmsim uz mājām. Kā tev patīk svētki? Viņi ir ļoti forši. Citā darbnīcā varēja veidot ziedus. Dzieluju cvici. Es veidoju ziedus, jo man tas patīk. Man patīk zīmēt, līmēt un kaut ko veidot. Ir savais sklējīts, što to dēlēt. Kā tev patīk svētki? Ļoti labi, es šodien esmu priecīga. Darbojās arī mazo dāmu un kungu modes studija, kur bērniem tika apgleznotas sejas, veidoti hennas zīmējumu uz ādas, kā arī veidotas frizūras. Liela interese bija par suņu paraugu demonstrējumiem, kuros valsts robežsardzes darbinieki rādīja, ko prot dienesta suņi. Tāpat klātesošajiem bija iespēja iepazīt tuvāk valsts robežsardzes, zemessardzes un valsts policijas darbu, iekāpt operatīvā dienesta transportlīdzeklī, kā arī izmēģināt ekipējumu. Lielākais prieks bērniem bija par putu ballīti. Šī aktivitāte ir ļoti pieprasīta daudzos publiskajos pasākumos, un arī Līvānu pilsētas svētkos netrūka sajūsmas par iespēju izmirkt putās. Kā tev patīk putu ballīti? Ļoti labi un farši. Tu pirmo reizi šodien tādā esi? Nē. Esi jau bijusi? Jā, citā tikai. Patīk, vienkārši tikai sejā visu laiku trāpa un acīs. Pirmo reizi? Jau kādu simto reizi. Lielākie apmeklētāji izmantoja iespēju uzzināt dažādus faktus par Līvāniem, dodoties izbraucienā pa pilsētu īpašajā svētku turisma autobusā. Pasažierus vizināja padomju laika transportlīdzeklis PAZ 672. Asins donori varēja ziedot asinis svētku norises vietā, kur viesojās Valsts asins donoru centra izbraukumu autobuss. Tāpat darbojās svētku tirdziņš, kurā amatnieki un mairažotāji tirgoja dažādas noderīgas un skaistas preces, kā arī labumu svētdara priekam. Aktivitātes bija pieejamas visas dienas garumā. Valsts policija meklē bezvēsts prombūtnē esošo Ilmāru Kārkliņu. 1971. Gadā dzimušais vīrietis 19. Jūlijā 17:30 izgāja no savas uzturēšanās vietas Jēkabpils novadā pansionāta Jaunā Muiža. Līdz šim brīdim nav zināma viņa atrašanās vieta. Vīrietis ir 180 cm garš, kalsnas miesas būvis ar īsiem matiem, ejot pieklibo. Bija ģērbies gaiši zilā vējakā un tumši zilās sporta biksēs. Valsts policija aicina atsaukties ikvienu, kura rīcībā ir informācija par viņa iespējamo atrašanās vietu, zvanot uz tālruņa numuru 110. Valsts policija informē, ka Andrejs Kozaks, kurš bija pazudis, ir veiksmīgi atrasts. Atgādinām, ka vīrietis šā gada 20. Jūlija vakarā izgāja no savas dzīves vietas Jēkabpilī Dunavas ielā 5 un kopš tā brīža viņa atrašanās vieta nebija zināma. Policija izsaka pateicību ikvienam, kurš palīdzēja meklēšanā. Jēkabpils novada Kūku pagastā kāds 1942. Gadā dzimis vīrietis, vadot automašīnu Honda un veicot pagriezienu pa labi, nedeva ceļu transportlīdzeklim DAF sastāvā ar piekabi. Rezultātā notika abu spēkratu sadursme. Ceļu satiksmes negadījumā neviena persona nav cietusi. Par notikušo policija uzsākusi administratīvā pārkāpuma procesu.
Aizvadītajā svētdienā ugunsdzēsēji devās uz divstāvu sabiedrisko ēku Jēkabpilī, kur dega matracis. Ziņu aģentūras letterīcībā esošā informācija liecina, ka ugunsgrēks bijis Jēkabpils cietumā. Pirms glābēju ierašanās darbinieki liesmas jau bija nodzēsuši, izmantojot ugunsdzēsības aparātus. No ēkas bija evakuējušies trīs cilvēki, no kuriem viens ugunsgrēkā bija cietis, tādēļ viņš tika nodots mediķu aprūpē. Centrālā finanšu un līgumu aģentūra ir nosūtījusi uzaicinājumu Jēkabpils novada pašvaldībai iesniegt projektu Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansējuma saņemšanai, lai atjaunotu un izbūvētu infrastruktūru, kas mazinās plūdu risku. Projekta īstenošanai no fonda paredzēti 10,76 miljoni eiro. Jēkabpils novada pašvaldība ar fonda atbalstu varēs pārbūvēt Daugavas aizsargdambi, atjaunot un no jauna izbūvēt pretplūdu un saistītos inženiertīklus, zaļo un zilo infrastruktūru Jēkabpilī un Jēkabpils novada salas pagastā. Projekta iesniegums Jēkabpils novada pašvaldībai ir jāiesniedz līdz šā gada 1. Oktobrim. Jēkabpils novada variešos norisinājās sporta diena, kurā bija iespēja piedalīties skrējienā 500 metru un 2 km garās distancēs, kā arī pārbaudīt savus spēkus dažādās sporta aktivitātēs. Bija pieejama loka šaušana, dvieļbols, lēnais velo, puzle, kā arī lielā stafete. Sportiskais pasākums noslēdzās ar putu ballīti. Labdien, cienījamie skatītāji, ir aizvadīti Līvāna pilsētas svētki. Jā, šodien pirmdien ir neliels sagurums, bet ir arī gandarījums par to, kad ir svētki izdevušies. Un patiesi ir, esam saņēmuši labas atsauksmes par svētku norisēm. Īpaši paldies ir daudz izskanējis par to, ka bija ļoti plašas iespējas ģimenēm ar bērniem darboties dažādās interesantās radošajās darbnīcās un patiesi bērni aizrāvās uz vairākām stundām darbojoties tajās. Tā kā arī pasākumu norises, visi koncerti, jaunās vietas, kuras mēs izmēģinājām šajā gadā, arī ir attaisnojuši sevi. Un iedzīvotāji ļoti jauki atpūtās Līvāna ezera krastā. Pirmajā svētku vakarā arī šo tradīciju mēs gribam turpināt, un tāpat šorīt runāju arī ar Līvāna novada senioru, biedrības vadītāju Anitu Ozoles kundzi, kur arī teica, ka pirmo reizi Līvāna pilsētas svētkos bija arī senioru parks, un dažādas labas izklaides, ko piedāvāja seniori, arī tas ir sevi attaisnojis, un es ceru, ka kļūs par mūsu svētku tradīciju. Pie tam viņi aicināja arī vēl šonedēļ izmantot iespēju no 11. Līdz 14. Katru darba dienu senioru namiņā, Domas ielā 3, tas ir blakus uzņēmējdarbības centram, tajā mazajā dzeltenajā ēkā, kur darbojas mūsu novada seniori, ir iespēja vēl aplūkot izstādi no pūra lādes, kura tiešām guva atsaucība arī svētkos, un tur ir ļoti daudz senioru radītu rokdarbu, kurus varat novērtēt. Un runājot par drošību, gribu pateikties valsts policijai, arī neatliekamās medicīniskās palīdzības brigādēm. Visi darbojās savu uzdevumu augstumos. Bija atsevišķi nelieli drošības incidenti, kas arī tika operatīvi novērsti, bet nekas nopietns par laimi arī nav atgadījies. Viena persona ir hospitalizēta svētku laikā, bet principā svētki ir noritējuši mierīgi. Un arī ļoti daudz bija tādu iniciatīvu no mūsu pašu iedzīvotājiem, no uzņēmējiem, kas nāca ar tādām labām idejām. Gribu pieminēt uzņēmumu Rego, kas bija pilsētā izveidojis brīnišķīgi jauku fotostūrīti. Tā bija tīra viņu iniciatīva un paldies par to. Un tāpat arī pie mums viesojās radio SVH tiešraides studija, kas visu dienu raidīja no Līvāniem. Un arī tur izskanēja daudz labu vārdu tieši par Līvāniem un arī par mūsu novada uzņēmējiem. Un, protams, ka svētki ir kopdarbs, un šis kopdarbs vainagojas ar rezultātu tikai tad, kad visi draudzīgi roku rokā šīs lielās lietas daram.
Un es gribu pateikt paldies gan pilsētas svētku ģenerāla sponsoram, kas ir Līvāna novada doma, tātad visiem deputātiem, kas atbalsta šo finansējumu piešķīrumu svētku norisēm. Un tāpat arī mūsu novada uzņēmējiem, kas ir ziedotāji, gan SIA Lightguide Optek International, SIA Ceram Optek, SIA Zelta Zeme, SIA Līvāna kūdras fabrika, SIA RNSD, SIA Baltika Sistēma, SIA Astarte Nafta, Līvānu veterinārais servis, SIA Mežrozīta Hess, SIA Salika, SIA Vamari L, SIA Dūra L, Un arī par atbalstu ziedojot saldējumu. Liels paldies mūsu ražošanas uzņēmumam Saltums 2. Tāpat arī velo maratona atbalstītājiem Granit Parts Latvija, SIA Daugulis un partneri, Jersikas Čipsi, Līvāna Ķiploks un arī mūsu sportistiem, visiem auto un moto braucējiem, kas kuplināja brīnišķīgu kuplu lielu motobraucienu. Paldies arī motoklubam Kverkus, kas svinēja tieši 20 gadu jubilēju svētku laikā un kas to visu arī uzņēmās lielu organizatorisko darbu. Tāpat paldies arī motobraucēju dombiedru grupai Kūp un Slīpē, veloklubam Līvāni, futbola klubam, citiem sporta klubiem, kas bija ļoti aktīvi. Arī paldies Līvānu novada draudzēm par ekumenisko vakaru. Un vislielākais paldies darba grupai mūsu cilvēkiem, kas visus darbus darīja, gan no Līvāna novada pašvaldības administrācijas, gan no Līvāna novada kultūras centra, Līvāna novada kultūras turismu un sporta pārvaldes, no Līvānu jauniešu iniciatīvu centra kvartāls un no daudziem jauniešu brīvprātīgajiem, kas ļoti, ļoti mums palīdzēja šajos svētkos. Tāpat arī Līvāna bērnu un jauniešu centram par manas jau pieminētajām vienkārši fantastiskajām radošajām darbnīcām. Paldies arī Līvāna novada pagastu pārvaldes darbiniekiem, bez kura iesaists būtu grūti. Tāpat paldies Līvāna stikla un amatniecības centram un arī Līvāna dzīvokļu un komunālajai saimniecībai. Un ja kādu šeit piemirsu, tad tiešām piedodiet un vislielākie paldies vārdi tik vienam, kas palīdzēja. Lai svētki taptu un šonedēļ mēs arī izvērtēsim, kas bija labi, ko vajag uzlabot. Gaidīsim arī iedzīvotāju atsauksmus, lai varam jūsu ierosinājumus iestrādāt nākamā gada darba grupas uzdevumos un plānos. Un runājot par šo nedēļu, es atgādināšu, ka iedzīvotājiem ir iespēja 31. Jūlijā apmeklēt draudzes kapus, sakopt savu piederīgo kapa vietas, tātad regulārais reizes būs 31. Jūlijā 10. No pieturas gaisa tilts. Un gatavojamies arī jaunajām mācību gadam, pārskatām, kāda situācija mūsu izglītības iestādēs, veicam remonts, uzlabojums un jau gatavoties rudenim, es aicinu vecākus ielūkoties arī piedāvājumā, ko sniedz Līvānu bērnu un jauniešu centrs. Tieši interešu izglītības programmās. Tur ir vairāk kā 20, ja nemaldos, 24 dažādi pulciņi, kuros jūsu bērni tiešām gūs ļoti noderīgas prasmes dzīvei. Vēl es atgādināšu iedzīvotājiem arī, ka mūsu pašu klientu apkalpošanas centrā jums ir iespēja ne tikai saņemt uzziņas un pašvaldības pakalpojumus, bet arī pieteikt attālināto ierēdni, ja ir nepieciešama konsultācija ar valsts iestādēm, piemēram, valsts ieņēmumu dienestu, valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru vai arī valsts zemes dienestu. Šeit gan jums ir iepriekš noteikti jāpiezvana un jāpiesaka šī konsultācija pa tālruni 25441441, bet tāda iespēja pastāv, lai nebūtu vienmēr jādodās uz kādu citu pilsētu, varbūt uz lielajiem centriem, lai satiktu valsts iestāžu šos darbiniekus, tad ir izveidota tāda attālinātā ierēģi iespēja un iespēja saslēgties datu. Un vēl es atgādināšu, ka augusts jau klauvē pie durvīm un augustā būs brīnišķīgi jauki pasākumi Daugavā uz plosta. Tā būs mūzika saulrietam, veselu četru koncertu cikls. Pirmie sāksies jau 2. Augustā ar piknika koncertu kopā ar dziedātāju Māru Sloku un 9. Augustā ar saksofona duetu Martu un Neftalī. Interesējieties par iespējām
iegādāties biļetes kultūras centrā. Tās ļoti raiti tiek izpirktas, tā kā es ceru, ka vēl kāda iespēja ir palikusi. Visiem vēlu jauku šo nedēļu un uz tikšanos citā reizē. Paldies visiem un visu to labāko! No 26. Līdz 28. Jūlijam Kaldabruņas skolas ēkā norisināsies stikla apstrādes plenērs, kura laikā paredzēts izveidot vitrāžu skices Červonkas baznīcas logiem, kā arī izstrādāt tehniskos risinājumus šo vitrāžu izgatavošanai. Ierašanās Kaldabruņas skolā plānota 26. Jūlijā 2012. Sīkāka plenēra programma pieejama Jēkabpils novada mājaslapā. 26. Jūlijā 2018. Jēkabpils Meža parkā notiks disku golfa turnīra pirmais posms, pieteikšanās līdz 25. Jūlijam, bet reģistrācija Meža parka Kalna namiņā sacensību dienā līdz 17.50. Sīkāka informācija Jēkabpils sporta centra mājaslapā. 28. un 29. Jūlijā Atašienē Annas sātas pagalmā norisināsies Annas un Jākaba dienas aktivitātes. 28. jūlijā paredzēta svētā mīsa, folkloras kopu un tautas muzikantu saiets Atašīnas Suseklis, bet 29. jūlijā darbnīcas, sacensības un atrakcijas, kā arī koncerti, teātra izrāde Trīnes grēki un Zaļumballe. Sīkāka programma Atašienas tautas nama Facebook profilā. 29. jūlijā 2010. Krustpils pagasta Līčos norisināsies svētki kopā ar zirgiem. Programmā būs sacensības jāšanas sportā, vizināšanās ar zirgiem un ponijiem, 12. izrāde zirga pieradināšana, radošās darbnīcas, laivošana pa aivieksti un muzikāli priekšnesumi. 29. jūlijā Sēlpils pagasta zvejnieklīcī visas dienas garumā būs Daugavas svētki. No rīta gaidāmas sporta spēles, no 2012. līdz 17. piepūšamās atrakcijas un spēles, bet 2013. svētku atklāšanas koncerts. Programmā arī teātra izrāde, dažādi koncerti un Zaļumballe. Strādājoša sieviete no Ukrainas vēlas īrēt vienistabas dzīvokli Jēkabpilī. Tālrunis 20 253 910 20 253 910.